Jaunajā Ko darīt, ja raidījuma sērijā atklāsim. Tas, ko mēs patiesībā darām laboratorijā, tas ir lietas, kas notiek dabā, varbūt uzreiz mēs neapjēdzam. Kā atklāt jūtas? To pašu pārdzīvo arī bērns. Kā kļūt par vetārstu? Viņš tiks nogādāts kompjūtera tomogrāfijas izmeklēšanas telpā un attiecīgi veikts izmeklējums. Kā savam mīlulim pagatavot foršu rotaļlietu? Suņiem ir pilnīgi vienalga, vai tas ir perfekti? Tiekamies jau šo sestdien, 6:00 vakarā, kanālā RedTV.